Ņemsim vērā, tad acīm redzot jāpārvērtē, bet tas ir visam periodam. Tas ir visam periodam, jā? Jā. Tur ir informatīva materiāla paredzēta. Ne tikai tam periodam. Jā, līdzēšu kultūras ministrija, labklājības ministrija pārstāvjums, jā, ir tā, ka tā sadarbībā, kas šeit bija paredzēta sabiedrības informēšanas pasākuma par diskriminācijas veidiem, ņemot vērā katru vienu no līgumā par Eiropas Savienības darbību noteiktiem diskriminācijas aspektiem un 7 gadu periodam. Tas nozīmē, ja ļoti rupji rēķina kampaņas īstenošanu 7 gadu periodā, tad 300 tūkstoši lapu gadā uz 7 dažādiem diskriminācijas veidiem, tas nozīmē 7 dažādās plūsmās plānojot informāciju. Bet jūsu jautājums, vai mēs to varam atļauties, tas drīzāk ir retorisks, un, protams, ka mēs visi zinām, ka šobrīd tas kopējais finanšu pieprasījums vai priekšlikumi, kas iesniegti NAPam, esot aprēķināti uz apmēram 16 miljārdiem latu, un skaidrs, ka ne tuvu, ne visi šie pasākumi tiks īstenoti, un ļoti iespējams, ja mēs runājam vispār par diskriminācijas mazināšanas pasākumiem, ļoti iespējams, ka tie paliks tikai ES fondu, tā saucamās horizontālās prioritātes līmeni, un kad ļoti iespējams, ka mēs netiks vērst uz visu sabiedrību, bet tikai uz ES fondu vadībā un ieviešanā iesaistītām institūcijām un finansējumu saņēmējiem, lai nodrošinātu minimālās prasības pret Eiropas Savienību. Ja mēs to zinām, kāpēc mēs iebudžetējam 2 miljonus? Nu, to es skaidroju, tas ir 7 gadu periods, atrodas 7 dažādas diskriminācijas. Es jau pārstāvu kustību par Latvijas kultūru izglītībā un lasot šo nacionālās attīstības plānu. Es redzu, ka ir tikai dažas frāzes, ka šeit ir, nu, teiksim, tā vieta, kur latviskai kultūrai attīstīties, bet es neredzu uzdevumos konkrētajās aktivitātēs neko, kas ir saistīts ar tieši ar mūsu pašu tautas kultūras, nu, tādu tālāk iedzīvināšana, nodošana ne caur izglītību, ne arī caur citām aktivitātēm. Ka manā skatījumā es ļoti gribētu redzēt, kāds ir šis naudas sadalījums, ka lielākā daļa naudas, manuprāt, tiek veltīta tieši integrācijai, sveštāvu tieši integrācijai, bet kur paliek mūsu pašu kultūras tāda bagātināšana, celšana un kopšana. Un te ir arī jautājums par šiem par muzejiem un par dažādām institūcijām. Šeit netiek minēts, teiksim, muzeju un skolu sadarbība un arī ekonomiskajā jomā ir ļoti svarīgi jau šo amatniecību veidzot iedzīvināt skolas līmenī, nevis arī profesionālo skolu līmenī, bet arī vispār izglītojušo skolu līmenī. Un tad mēs jau nokļūstam pie tā, ka mūsu bērni ir radoši, ka mums attīstās ekonomika, mums ir savi uzņēmēji, tas ir savstarpēji saistīts. Tātad mūsu pašu kultūra ir pamats gan latviešu tautas radošumu, gan arī ekonomiskai attīstībai. Un tas es, nu, tā kā šeit nenolasu tāds, jā, ir prāzīts, es neteiktu, ka galīgi tas ir apiets, jā, bet nu, man interesē arī naudas sadalījums, kāds tas ir, kam kuram. Jā, es mēģināšu palīdzēt atbildēt uz šo jautājumu. Kultūras ministrijas valsts sekretāra vietnieks Ulris Lielpēters. Mēs varētu nosūtīt jums
Vēl viena prezentācija, kultūras sadaļa, mēs organizējam atsevišķu apspriešanu, tā jau ir notikusi, bet prezentācija ir sagatavota un materiālu mēs varētu, ja visiem, teiksim, pārējiem arī ir interesi par šo kultūras sadaļu un kultūra izglītību, tad mēs varētu nosūtīt Dacas zirnās sagatavoto prezentāciju un tur būtu atbildi uz vairumu no jautājumiem. Viena lieta ir kultūra izglītība, kas ietver mākslas mūzikas skolas, bet otra lieta ir vispār izglītojošās skolas. Jā. Un sadarbības starp jūsu pakļautību esošajiem muzejiem un starp vispār izglītojušiem skolām. Viņi ir krimināli šī sadarbība šobrīd. Viņas faktiski nav. Jo paskatoties Brīdavas muzeja statistiku 10 gadu apjomā, cik kardināli ir krities skolēnu apmeklējumu skaits šīm muzejām. Ja? Un tas ir tas jautājums, vai tas ir izvērtēts, vai tas ir iekļauts šajā attīstības plānā. Tas man interesē patiešām. Jā, tas, protams, ir izvērtēts un ne tikai Nacionāla attīstības plānā, tas ir ikdienas darbībā tiek izvērtēts, jo mēs jau nevaram gaidīt, kad stājās spēkā Nacionālais attīstības plāns, tas ir darbs, kas jāveic nekavējoši un arī tiek darīts. Katrā ziņā mēs tradicionālas kultūras biedrības. Es pieņēmu šo informāciju zināšanai, es lūkšu arī noskaidrot precīzāk, kā viņiem veicās ar sadarbību ar skolām. Jā, mēs tradicionālās kultūras biedrības savstarpējā komunikācijā šobrīd komunicējam par to jautājumu, ka ir nepieciešama faktiski atsevišķa stratēģija šai tradicionālās kultūras attīstībai. Pārskatāma, sistēmiska un saistīta ar visām nozerēm. Tā kā mēs teiksim, apvienosimies, lai iet uz šādu te jautājumu. Tieši tāpat kā literatūras nozerei ir sava stratēģija, tā mēs arī vēlamies tradicionālās kultūras nozarei savu stratēģiju, kuri saistīta gan ar ekonomiku, gan ar lauku attīstību, gan arī ar izglītību un pats par sevi saprotams kultūras vidē. Pakāpjoties soli atpakaļ, tas naps, ka tāds ir domāts, ka visaugstākā līmeņa politikas plānošanas dokuments, un tad nāk nozaru dokumenti, dažādi nozari. Viens no nozaru dokumentiem, kas pat labāk tiek izstrādāts un paralēli notiek arī diskusijas, un jau šobrīd notiek... Ir radošā Latvija. Jā, ir radošā Latvija, un tas ir tas dokuments, kur jau vajadzētu detalizēt iezīmēt tos jautājumus, par ko jūs runājāt. Tā, tas tam vajadzētu būt, bet pagājušajā perioda šajā te dokumentā ir iezīmēta sadarbības starp kultūras un izglītības ministriju, bet realitātē viņa nenotika daudz gadu garumā, un tas arī minēts šajā dokumentā kā galvenā problēma. Un tiešām šogad ir pateicoties tam, ka nodibināta šī dziesmu svētku padome, beidzot notiek kaut kāda komunikācija vismaz interešu izglītības jomā, kultūras ministrija ar izglītības ministriju. Es saku auglīgi un paldies jums par to, bet te vajadzētu vēl strateģiski tālāk iet, jo jūsu ministrijas pakļautībā, es nezinu, kura institūcija izstrādā šo amatnieku karti, ja, kas ir tā kā pieejama. Bet viņu lieliski varētu piesaistīt pie skolām un izdomāt, kāds ir iespējams, un arī izdomāt, kādas ir finansiālās iespējas palīdzēt, sakomunicēt, teiksim, ka muzejiem tiek dots finansējums, lai viņi iekārtotu vidi, un savukārt skolām tiek dots īpašs finansējums, lai viņas varētu aizbraukt uz tiem muzejiem un veikt tur interaktīvās stundas un apgūt mūsu pašu tautas kultūru. Tas stundas būtu bezmaksas skolas. Jā. Nevis tā, ka vecākiem prasa nav. Un ja vecākiem prasa nav, tad, protams, izvēlās braukt uz kaut kādu akvapārku, nevis uz kultūras vietām. Un līdz ar to muzejiem. Te ir tā saistība. Muzejiem nav ienākumi, un muzeji vienkārši grimst un iet bojā. Tas ir Vēveru muzejs, kurš ir pilnīgi sabrucis. Ja? Tas ir Brīdavas muzejiem, kuram ir skolēnu apmeklējums krities, un vēl citi muzeji. Privātie muzeji varbūt daudz labāk spēj piesaistīt finansējumu. Tā kā mēs kultūras organizācijas vēlētos redzēt ļoti pārdomātu un arī ar valsts budžetu piesaistītu strateģisko plānu šai nozarei. Paldies. Priekšlikumu. Jāsaka, droši vien, kad ir gadījumi, kad notiek tā, kā jūs aprakstat, un ir arī pretēji gadījumi pozitīvie piemēri. Protams, jā, ir pozitīvi. Man ir bijusi tā veiksme, man meita mācās franču licejā, un man jāsaka, sadarbība ar kultūras iestādēm ir gana cieša un gana intensīva, un es nevaru neko pārmest ne skolai, ne kultūras institūcijām, ka
būtu kaut kāda neuzņēmība vai... Redziet, tas ir atkal sistēmisks jautājums. Tad kāds ir pedagogu kulturālais līmenis, ja? Un, ja jūs runājat par Franču liceju, tas ir viens no augstākajiem kulturālajiem līmeņiem. Bet kāds ir lauku apvidos šis līmenis skolotājiem, pedagogiem? Kur viņiem ir kaut kāda iespēja, arī šī tradicionālā kultūra Latvijas pedagoģijas augstskolā ir izvēles priekšmets un arī nu, tik ierobežotā veidā tam vajadzētu būt, kā es nezinu, nu, pamatu pamatam vispār, jā. Lai cilvēks vispār beidzis šo pedagoģisko augstskolu saprast, kas vispār ir tā mūsu kultūra. Mēs runājam te par kaut kādām vērtībām, bet mēs nevaram pat nodefinēt, nu, kādas tad ir tās latviskās vērtības, lai viņās tad integrētu un viņas skaisti caur televīzijas raidījumiem, caur kaut kādiem izdevumiem pasniegt un to sveštautīšanu, lai viņi iepazīstās pēc būtības un sajūtu, ka viņiem ir kaut kas ratniecisks ar to mūsu tautas kultūru. Ja? Tā kā es uzskatu, šeit diezgan nu, tā ir ar jēdzieniem, tā nu, ir pamētājušies, cilvēki, kas to rakstīja, lai nu, būtu tā stiepjams uz visām pusēm, ja, bet piķersimies klāt un nodefinēsim tās vērtības, konkrēti ļoti, ja? Tad vēlreiz, nu, šodien mēs... Un tas ir atkal kultūras kanāla jautājums, ja? Jā. Nodefinēt vērtības, ja? Jā, tieši kultūras kanāla. Dažādi procesi, un jā. Tiešām daži ir vairāk ilgtermiņi, daži ir neatliekami. Tātad mēs vēlētos, lai būtu dialogs starp šīm te tradicionālas kultūras biedrībām un kultūras ministriju, un lai tas notiktu arī, teiksim, nu, es esmu ieradusies šeit apspriest šo nacionālo plānu, mums tas ir svarīgi, un aktuāli ļoti. Jā, paldies par uzklausīšanu. Paliekam pie tā, mēs nosūtam prezentāciju arī par kultūras sadaļu. Paldies. Jā. Došu īsai replikai, es atvainojos, kaut kas te tieši uz šo reflektējot. Jā, es gribēju vienkārši pateikt, ka varbūt sabiedrisko apspriešanu nevajadzētu izmantot kā nu, kultūras ministrijas attīngošanas atpakaļ cilvēkiem, kuri nu, tā kā iesaka tāds priekšnums, uzmēr ļoti kvalitīvi nu, domājiem šim cilvēkam. Ir jāņem vērā un ir jādara visu, lai tas parādītos Nacionālā attīstības plānā un uzdevuma daļā. Bet tas ir mūsu uzdevums. Jā, jā, vienkārši viss priekšlikums izziņā. Nu, dot atbildes uzreiz, bet ne, mēs kā organizācijas jau zinām, ka notiek daudz dažādu paralēlu procesu arī attiecībā uz šo Nacionālā attīstības plānu. Un par procesu, ja mēs sāktu runāt, es domāju, ka mums būs. Es ļoti ceru, ka diktofons mums darbojās, ka tas, ko nepieraksta kolēģis, būs mums tur, un šī praksa mums ir arī pamatnostādnes izstrādāt katru teikumu mēs fiksējam pa atsevišķu priekšlikumu, ja mēs redzam tajā atsevišķu priekšlikumu. Un tas ir mums uzdevums pēc šīs sanāksmes to apkopot un nodot pārisvaru koordinācijas centram, jo šeit mēs tiešām darbojamies kā atbalsts pārisvaru koordinācijas centram, jo mēs neesam dokumentu autori. Mēs tikai palīdzam to procesu īstenot. Vai bija Sabiedrības integrācijas fondam īsa replika? Nē, pirms tam jau bija. Es Lietuvas pošais pārstāvu fondu Mirzo Šansurs Koks. Šogad esam piedalījušies mūsu fonda bezbēgļu organizācijas Eiropas projektā tieši integrācijas jautājumos. Un projektu ietvaros novadījām vairākus pasākumus un mūsu novērojumi ir tādi, ka ir ļoti liela atsauksme tieši no NVO puses. Un arī šodien mēs arī redzam un dzirdam, ka no NVO puses diezgan precīzus, labus, apjomīgus priekšlikumus, un tāpēc vai nevajadzētu atspoguļot to arī attīstības projektā, plānā tas ir. Ciešāku saiti ar NVO, jo diezgan daudz organizācijas gribēdami sastrādāties gan ar ministriju, gan ar citām organizācijām, to nevar iztinot tāpēc, ka līdzekļu pietrūkst un iespējas un tā tālāk. Bet kopīgi, ja tas būtu iekļauts arī plānā, tad tam būtu nu, vairāk pavērstas durvis iespējām, jo tas arī pat pa saviem, jo NVO sastāvā ir iedzīvotāji, un tie paši iedzīvotāji sadarbojoties ciešāk ar ministriju izveidotiem plāniem, ja tas būtu plānā iekšā, tad tas būtu gan ātrākā, gan lielāka saikne ar pašiem iedzīvotājiem. Un to
mēs esam redzējuši arī savā darbībā, gan projektu laikā, es pārstāvu gan jaunu organizāciju, tas bija pirmais lielais projekts, taču gan manā ieskatā, gan visi kolēģi ieskatā ir tas, ka ļoti daudz vien atsaucās uz mūsu pasākumiem, un papildus, izmantojot iespēju, gribu uzaicināt 29. septembrī Latviešu biedrību namā būs atvērto durvju diena, un šī pasākuma ietvaros no mūsu vienotajā projektā bija izveidota platforma, un atvērto durvju dienā 13.00 pusotru stundu mums būs apaļā galda diskusija. Kas arī uz to vērst, bet pamata mērķis ir tas, ka vairāk pēc uzmīst tieši ML iesaistīt. Jā, paldies, vai jūs varētu noformulēt, varbūt rakstiski šo un atsūtīt. Man ir vairāk, ja kāds grib paņemt, tas var tagad iedot. Es nedomāju par atcēto durdienām, par to, ko jūs domājat ar organizāciju iesaisti, vai tas ir iesaisti lēmuma procesos, kas ir atsevišķi pasākumi, kā piemēram šis ir noformulēts Nacionālā attīstības plānā, kā jūs redzat, pasākumi dažādi sabiedrības grupi, institūcija, organizācija, aktivizēšanos līdzlībā lēmumu pieņemšanas procesos. Vai jūs gribat, lai kā Latvijas pilsētas kā alians teica, ka pie pasākumiem vajadzētu būt arī nevalstiskām organizācijām kā īstenotājiem? Es domāju, ka visos aspektos to jāskata, jo organizācijas nav vienpusīgas, viņi ir dažādas. Paldies, Pārkārt. Vai es atvainos, tur bija ātrāk, tad jūs teicām, jā, lūdzu sabiedrības integrācijas fonds. Man vairāk tādu praktiski ierosinājumu. Man nav tā lielā tabula, varbūt jūs arī pēc tam man viņu atsūtīs, lai es redzētu. Bet es tagad neredzu, varbūt tas jau tur ir iekšā. Par reģionāliem koordinatoriem. Mēs 3 gadus pēc kārtas jau no nacionālās naudas, no budžeta naudas, organizējam konkursu šiem reģionāliem koordinatoriem. Un viņi jau strādā visā efektīvi. Vai tas ir domāts, ka tā sistēma turpinās, vai tas ir pilnīgi kaut kas jaunas? Es domāju, ka to mēs varētu. Bet es domāju, ka tur jābūtu pēcticībai, jo tās ir organizācijas, kas strādā jau 3 gadi un vairāk. Jā. Un ja tā, ja tas bija tas, tu domā to, kas bija iesākts ar plānošanas reģioniem, atbalst resursu centru, NVO resursu centru. Jā, katrā reģionā pa vienai. Tas jau ir sākts. Bet tas ir tikai 3 reģionos šobrīd. Nē, 5. Visos. Bija kādreiz 11? Vienkārši bija, te bija paredzēts 5, lai būtu. Ne, es nedomāju, ka te ir jābūvē kaut kas jauns, te doma vienkārši par to, lai nepazūtu finansējums. Lai finansējums nepazūtu, bet cik zināms, arī viena organizācija reģionā, nu, vai tas ir pietiekoši, ja ir iespējams šeit piesaistīt struktūru fondu nav un varbūt šo tīpu var paplašināt. Ja tur ir 5, tad noteikti mūsu ierosinājums ir, lai tā ir pēctecība, lai tās organizācijas, kas ir sākuši strādāt, kas arī ir spēcīgākās šajos reģionos, lai viņas arī varētu šo darbu turpināt. Jā, mēs jau noteikti. Mēs jau tev varam labāk arī to uzrakstīt. Jā. Tad vēl viens. Tas arī. Nu, bet jāk saprotam, jā, ko es jāk saprotam. Tad nākošais ir ar... Man liekas, ka mēs jums jau rakstījām par tām lietām, kas mums patreiz trūkst NVO sektorā. Tas ir pirmkārt tie pētījumi un analīzes. Man liekas, esam jau arī par šo sāku runāt. Mēs sakam, ka NVO tas ir, tas nav, tas trūkst, tas netrūkst. Bet īstenībā pētījumi un analīzes es šeit nekur neredzēju. Mēs arī jums rakstījām. Viņš ir kaut kur noteikti jāieliek. Vai nu, piemēram, zem NVO kapacitātes vai zem kādas citas sadaļas. Ja mēs tur viņu neieliksim, mēs viņu tagad sāksim Norvēģi instrumentā. Mums būs zināms, cik ir NVO, ar ko viņas nodarbojās, kādi ir finansēšanas mehānismi un tā tālāk. Bet ja tam nebūs turpinājumu, tad tas tā arī paliks tā kā 1-2 gadu kaut kāds darbs. Un rezultātā tā, ka mums būs jāpamato, kāpēc NVO vajag kaut kādu atbalstu veidu. Principā ne statistikas, ne arī analītiskā pamata mums nebūs.
Un struktūra fonds, manuprāt, ir ļoti labs tāds finansēšanas mekānisms, kurš varētu palīdzēt mums šo sistēmu uztaisīt. Trešais ir tas, ko man likās, ko mēs arī bijām jums rakstījuši, bet vai jūs kaut kur esat ielikuši, ir pilsoniskās sabiedrības attīstības monitoringa sistēma. Nē, nav tas vēl. Nu, noteikti viņu vajag, jo, ja mēs nesakosim līdz, kas notiek mums šajā pilsoniskā sabiedrībā, es nedomāju, ka mēs varēsim kaut kādas jaunas instrumentus izgudrot, atklāt un īstenot. Tad pār starptautisko sadarbību. Manuprāt, tur, kur jums bija NVO kapacitātes paaugstināšana, pietrūkst viena ļoti svarīga sastāvdaļa. Tas ir tieši valsts atbalsts NVO darbībai starptautiskā arēnā. Ja? Agrāk bija tāda programma, kas bija tieši tam domāta, NVO līdzfinansēja programma, kur valsts palīdzēja NVO piesaistīt līdzfinansējumu, lai viņi varētu darboties lielos starptautiskos projektos. Es ierosinu tur, kur ir NVO kapacitāte, ielikt tie, ka viņus var rakstīt tai skaitā, sadarbojoties ar starptautiskām organizācijām, līdzdarbojoties starptautiskos projektos. Tikko bija. Nu, šajā sadaļā divi. Noteikti tas ir jāieliek, lai tas nepazūd, jo paši zinām, ka startēt NVO lielos Eiropas komisijas, piemēram, vai AMO projektos ir apgrūtināts tieši tas, ka nav šis NVO līdzfinansējums. Tā, Rasma pateica, jā, pamatojumi. Jo faktiski tajā redakcijā, kas jums tika aizsūtīts, kur pasākumi ir atbalsts pasākumi NVO kapacitātes paaugstināšanai un NVO līdzdalības nodrošināšanā lēmu pieņemšanā, politika veidošanā, vietējā, reģionāla, nacionāla un Eiropas Savienības līmenī dažādās jomās. Līdzdalības nodrošināšana nav tas pats, kas līdzdalības. Ne tikai lēmu pieņemšanā, arī dažādās projektos. Tas ir līdzdalības projekts. Tas būtu zem domas par NVO fondu tomēr. Jā, bet nu, tas varētu būt zem šīs arī nu, tā kā tāds iekaviņas, kurās patēmēs. Mēs varam papildināt, lai es cilvēkiem saprotam. Jā, lai tur būtu tas vārds starptautisko sadarbību. Varbūt, ka jā. Tad ir skaidrs, ka zem tā var palikt apakšā arī. Šo, ar ko NVO cīnās jau ilgāku laiku. Tad, Anita, man liekas, es nezinu, varbūt es kaut ko palaidu garām, bet ļoti liels mīnus šobrīd ir tas, ka mums pietrūks darbs ar medijiem, sabiedrības integrācijas jomā. Medijas ļoti slikti ņem pretim šo informāciju, viņiem labāk patīk skandāli nekā parādīt, teiksim, to, kas mums ir izdevies. Piemēram, starpskola sadarbības programma, mēs jau cīnāmies kādu brīdi, lai varētu dabūt medijos, viņiem tas neinteresē, jo tur nav nekādu skandālu, tur ir labas lietas. Ja? Tas arī fakts, bet nu, tur jau grūti ietekmējam zonu, bet ir paredzēt pasākumu, tieši tālēs formāciju vai ieinteresēšanai. Man liekas, tur pašķiet ir jāprecizē, vai mediju aktivizēšana, līdzdarbošanās vai kaut kā savādāk. Labi, tad mēs saņemam no sabiedrības integrācijas, ja ir sūtīts, Denisam droši vien ir sūtīts pārskatīs vēlreiz, kādas ir kopā ar to, kas ir, jo tas tāpā diezgan saspringtos termiņos, protams, redakcijas ir pilnveidojums galvenais, tā ir tā galvenā doma, lai mēs nepazaudzējam kaut kādas lietas, kādām ir jābūt. Tāpat laikā jāpatur prātā, manuprāt, lai nedublējās tomēr arī vēstu. Mēs nevaram absolūti visus sīkos pasākumus, kas ir ielikts citos plānošanas dokumentos, bet galvenās vadošās lietas mums ir iespējams vēl izlēmt, kas ir tas, kas mums vērtiketā. Redzēju, ja jau viņi dublēsies, priekš tam bāris ar koordinācijas cenas, kurš tad sakārtos tās dublējušās lietas. Un vēl mūsu prāt, biznes ir jākonkretizē. Tieši diasporas nodaļa, jo tur viss šīs nekonkrētās lietas, konferences, fórumu un tā tālāk. Es domāju, lai dabūtu atpakaļ tos cilvēkus, kā mēs runājam. Nu, ļoti vienkārši, ja, piemēram, jaunieši atrast atpakaļ uz Latviju, ir vajadzīgi daudz vienkārši praktisks pasākumu. Tāds, kā, piemēram, šīs te nometnes
tas jums tur ir minēts, jā, bet tas ir tikai tā kā vienīgais. Mēs domājam daudz, kas vairāk, un varbūt, ka tas ir kaut kāds sistēmisks darbs, strādājot kopā ar citām ministrijām, kādā veidā šos cilvēkus dabūt atpakaļ. Nu, mums vienkārši likās, ka to vajag bišķīt konkrētāk. Tā nav šauba, mums ir veids komentārs. Vispirms pateikt, paldies, ļoti labi ierosinājumi bija viss, un, un maz, maz informācija par to mediju sadaļu, ka NAPA ir paredzēts uzdevums veidot jaunu sabiedrisko elektronisko mediju. Tur, tur ir atsevišķi nopietni pasākumu grupa un arī atsevišķi koncepcija tiek arī paralēli NAPAM pat labam izstrādāta. Un nākamā gadā es ceru ieraudzīs dienas gaisu. Par to mēs rūpējamies, par, par privātajiem mēdījiem. Nu, privāto mēdī ideoloģija ir, ka viņi rāda nevis to, ko mēs gribam, bet to, ko skatītājs ir gatavs ņemt pretī, jo viņi darbojas uz komerciālu pamatu, līdz ar to, ja viņi iedabū un reitingu, tad, tad viņiem ir zemāk reklāmas izcenojumi un tad viņi nevar tirgu pastāvēt. Bet sabiedriskais mēdījis tā ir atbildu šo. Tā, Ludi, man tad ir jautājums. Kāpēc krievu mediju labprāt ņem pretī informāciju par integrāciju? Latviešu centrālajai mediju? Nē. Valsts mediju. Jā, valsts mediju. Faktiski atbildi jau bija jautājumā ietvērta. No. Es jau akcentēju tas, ko auditorija grib redzēt. Jo auditorija balso ar savām kultīm, ieslēdzot. Privātie mediji skatās pēc reitingiem un reaģē uz to, ko cilvēki skatās. Ne jau redaktori izdomā, ka viņiem ļoti patīk meksikāņu seriālu. Vienkārši tiek mērīts, cik daudz cilvēku skatās šos meksikāņu seriālus un to rāda nevis tāpēc, ka šiem mediju redaktoriem būtu tāda gauna, bet tādēļ, ka cilvēki nobalso ar pulkiņu ieslēdzot meksikāņu seriālus. Nepārzina tēmu. Es teikšu godīgi. Par velti viņas samērķis. Jā, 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 tieši, tieši tā. Viņi skatās, cik maksā tas produkts, cik cilvēki to skatās un cik var nopelnīt pēc tam. Mērī, visu, visu laiku mērī reitingus katram darbījumam. Mums Un es gribētu kaut kā teikt, ka šeit maz es redzu tieši jaunatnes NVO līdzdalību. Jo jaunatne paliek par tādu grupu, kas ir neaktīvā iedzīvotāja grupa. Spriežot pēc tā, cik daudz pasākumu viņiem tiek organizēti un jaunieši nepiedalās. Un šeit ir vairāk minēta sadarbība ar skolām, ar mācību iestādēm, bet neparādās sadarbība ar nevalstiskajām organizācijām, jauniešu nevalstiskajām organizācijām, kurš tomēr nodrošina jauniešiem šo līdzdalību. Un kur tas šo jauniešu līdz darbosies skolā, varbūt, bet jā, ārpus skolas viņiem arī vajadzīga vieta, kur līdz darboties un parādīt savas pilsoniskās iniciatīvas. Līdz ar to nevalstisko jaunīcas, nevalstisko organizāciju loma kaut kā absolūti neparādās un nav pieminēta. Un es domāju, ka tad būtu viens labs spēlētājs, tieši gan nav kultūra izglītības, gan pilsoniskās audzināšanas vai izglītības jomā. Jo es varu pateikt no savas pieredzes, ka pat reiz jaunieši nezina neko par savu kultūru un par savu vēsturi neko nezina. Jau. Un organizācijos atnākot un veidojot starp kultūru un dažādas kultūras pasākumus, viņi iemācās arī ļoti daudz un tā ir tā vide, kur viņi var izglītoties vakus skolēm un dažādiem Tā ir taisnīgi jaunatnes organizācija loma nav uzsākt jauniešu kā mērķi grupu gan uzsērts. Uzsvērts tikai viens no, no partneriem tieši lai realizētu šīs lietas. Es atvešu, man ir par, tieši par šo NVO kapacitātes celšanas jautājumiem, ka ir, ir viens tāds nu, projekts, ja, kur visas NVO iesniedz, iesniedz savus projektus, un šī gada tā statistika ir vienkārši graujoša, 249 projekti iesniegti,
un 33 projekti ir tikai atbalstīti. Un, ja paskatās, kur ir atbalstīti, tad tie ir pārsvarā tādi projekti, kuros ir prioritārijos mērķos uzdevumos ir, nu, teiksim, šī sociāli nelabvēlīgo vides, nu, tā kā celšana, ja, labklājības celšana. Bet tie projekti, kurus jaunieši iesniedz, kurus iesniedz biedrības, kurām ir vairāk tā tendence uz kultūras attīstību un tālāk, paliek kaut kur, nu, rakstīšanas pēc, ja? Tas ir, mēs faktiski neizmantojam milzīgu potenciālu, ja? Un var būt, ka ir iespējams arī kaut kādīgi, nu, dažādu šos projektu konkursus izsludināt, līdz ar to arī minēt šīs, atšifrēt šos virzienus, NVO virzienus, kādi būtu, nu, teiksim, atbalstāmi. Nelikt visu vienā katlā, tas ir tas jautājums. Paldies, pateikšu, ko es došu vārdu, man es jau vairākas reizes esmu aizmirsu uz cilvēku. Piemūka Gaudzīvēs pārstāvums, Krievu jaunatnes atpaļaskolas, tas ir apvienība desmit Krievu jaunatnes organizācija. Mēs ievērtas atgriezties pie mērķiem un mazliet par teoretisku parunāt par to, kā mēs paši sevi definējam un uztveram gan integrāciju uz Latviju kā valsti kā nāciju. Un mēs pirmais punkts būtu par to, ka mūsu organizācija vispār piekrīt šiem mērķiem, kas ir izvirzīti, bet mēs apzināmies, ka Latvijas galvenā bagātība ir tās daudzveidīgums, ir tas etniskais daudzveidīgums, lingvistiskais, kulturālais, un ka tas, ka dažādas kopienas kultūras ir pārstāvētas vienu teritoriju, tikai bagātinā Latvijas kultūru un savstarpēji bagātina tās kultūras, kas apmēta šajā teritorijā. Un tiešām šo mierarbības un sapušanas procesu mēs saucam par integrāciju un sevis pašas definējumu kā cilvēkus, kas piedarīt Krievu kultūru, bet politiski kā nacionāla aspekta mēs piederam pie Latvijas politiskas nācijas, kā arī trešais identitātes līmenis mums ir Eiropas identitāte, kā cilvēki, kas dzīvo Eiropas kultūrvīdi un darba vietas. Un tas nav tikai tukši vārdi vai teoretiski konstrukcija, tas mums ir balstās uz pētījumu, kas mēs rīkojam ar Krievu jaunatnī Baltijas valstis 2009. Gadā savas palīdzību. Un tur mēs izsacinājam to, ka pārsvarā tiem jauniešiem, kas ir Latvijas teritorijā, tiem valdīgiem jauniešiem, ir tāda identitāte, ka viņi vispirms ir Krievu kultūras piederība, pēc tam viņi uzskata Latviju kā savu valsts, tad Latvija viņa ir nacionāla piederība politiskai nācija un Eiropa kā tā kultūrvīde un zvērtības, kad viņi dzīvo. Un tāpēc mums ir ļoti svarīgi uzsvērt, ka ir nepieciešams valsts pasūtījums, valsts atbalsts tiešām pētījumiem par identitātes jautājumiem un par kultūras sadarbību un dialogu. Ir tāda lieta, ka arī šo pētījumu laikā mēs ieraudzījām, ka Baltijas valsts jauniešu vidu ir tā tendence segregācija vai radikalizācija. Diemžēl pagājušajā gadā ar mūsu notikumu Latvijā, ar Krievijas referendumu un tālāk, mēs varam ieraudzīt, ka ir pamazām notikusi daļēji Krievu jaunatnes radikalizācija. Un ja mēs īstenībā gribam novērst kaut kādas necietības vai konfliktus iespējamību, tad, protams, man liekas, ka būtu ļoti svarīgi un liederīgi tomēr tuvākajā laikā kaut kādu pētījumu tiešām par identitātes un
par Latvijas etnisku grupu identitātes jautājumu pētījumu, par pētījumu konferences novērst. Arī būtu svarīgi pieminēt, ka tas tam jābūt pasūtījumam, jo un valsts atbalstam, jo tādiem pētījumiem būs vairāk uzticības. Mēs savus līdzi materiālus, kas mums ir par mūsu pētījumu, mūsu projektu, kas tā par Soros atbalstu vai par ar Eiropas atbalstu vai par Eiropas atbalstu. Diemžēl tādiem pētījumiem, nu, no vienas puses, nu, ne Eiropas, ne citu valsts nav tādas interesatības, tieši tas lietas, kas nūtīt mums šeit. Un dažreiz, ja, piemēram, līdzekļi nāk no kaut kādām Krievu vai Krievijas organizācijām, šādiem pētījiem nav uzticības, vai šādiem pētījiem nav uzticības, kas arī mazliet, nu, tā, kaitina vai traucē virzītas tālāk. Un tīpēj balstoties uz šādu pētījumu rezultātiem varēt tālāk attīstīt integrācijas politiku un vispār runāt par tādiem konkrētiem priekšlikumiem. Tas pat attiecas uz nepilsoņu jautājumu. Es pat lasīju plānu ierozīju, ka nu, vairāk šo grupu motivēt naturalizācijas procesu, bet tiemžēl, manuprāt, mājas lapa neliedzēs. Un arī vajadzētu novadīt tādu struktūrālo analīzi, kas ir tie nepilsoņi, kas ir tie, kas ir viņa motivācija pieņemt vai nepieņemt pilsonību, un tad pie katrai grupai jānāk kaut kādu savu priekšlikumu un risinājumu. Kas vēl būtu liederīgi pieminēt, es atgriezīšu pie mūsu izpratni par Latviju un savu piederību, skart jautājumu par vēstures un politikas izglītību, un šeit es paldies tikai savu pieredzi. Man liekas, ka skart tas sapīgos jautājumus, par kuriem ne vēsturniekiem, kam nav tāda galīga lēmuma vai galīga interpretācija, tikai šķēlas mūsu sabiedrību. Man liekas, ka vairāk uzmanības jāpievērš varbūt 18. Gadām, kad tāpa mūsu valsts un vairāk stāstīt par to, kad bija mūsu valsts pirmā republika, kad tas izvietojas par to kultūras autonomiju, par to, kā visas kopienas kopā cīnījies par valsts neatkarību un valsts dibināšanas. Un jā, man liekas, ka tas vairāk izveidos to patriotismu un piederības sajūtu, nekā atkal un atkal runās par vienību tiem pašiem notikumiem. Paldies jums par uzmanību. Jā, liels paldies. Ļoti labi priekšlikumi, tad tiešām identitātes pētījumi. Nu, es varbūt nezināšu visas tās iestrādes, bet manuprāt, šis, ko jūs uzrunājat, ir tas vektora jautājums, kas sākumā tika uzrunāts, un ja mēs paņemam šo sākotnējo pārsvaru koordinācijas centra redakciju, tad šeit ir rakstīts arī, ka sākotnējās redakcijas mērķis ir konkretizēt valsts attīstības vektoru, vienoties par būtiskākām vidējā termiņa prioritātēm. Nu, tas ir tas, ko mēs varam ieteikt šī vektora precizēšanai. Tātad arī šajā jomā mums ir ko teikt, un noteikti mēs šo ziņu nodosim. Jā, vēl man ir daudz. Jā, es ļaušu komentēt mūsu vadībai. Pavisam mazu varbūt papildu informāciju par to saistībā ar daudzkultūru, valsti un politisko nāciju un tām lietām, ko jūs runājāt. Pat labam pagājušajā nedēļā Saeimas komisijā kultūras ministri bija un vienojās, ka tiek aktualizēts Latvijas kultūras kanons. Un tā ietvaros arī, kā viena no idejām bija padziļināt izvērtēt tos aspektus, ko jūs pieminējāt, ka kultūra mums tiešām ir bagāta, un arī kanonā varētu parādīties kaut kas vairāk no šīs te bagātības. Jo šobrīd ir, bet tas varētu padziļināt, tad vēl pētīts. Paldies! Paldies, un tad es
jau piemirs, kura no rokām man bija pirmā, te bija vairākas. Lūdzu, varbūt paši jūs, kur paceliet, kuras bija tās rokas, kas gribēja. Tur bija, bet šeit priekšā, man liekas, arī bija kāds nebija. Labi, sāksim no tā tālākā gala, tad mēs piemirstām, tad mēs jau. Alviši, tādies biedrīgi patēļu pašā māja. Man tāds īsts precizējošs jautājums, mēs runājam par to plānu. Mērķi grupa, bēļi un personas alternatīvo status ir iekļauts? Pilnīgi noteikti ir zem pasākumiem pirms un pēc ieceļošanas. Mēs nešķirosim pēc tiesiskā status. Noteikti. Jo beidzot šī te nesakārtotība būs novērsta. Jā. Šī te sistēma beidzot būs. Iekšlietu ministrija atbilst, kamēr ir procesas vai ne? Un savu kā kultūras aiziet šo. Tas ir fiksēts. Mēs tajos formulējumos mēs nešķirosim pēc tiesiskā status. Ir jābūt kopējai sistēmai, uzņemšanas pasākumiem pirms pēc ieceļošanas. Protams, bēgļiem nevaram mēs pasākumus pirms ieceļošanas plānot. Tā ir jābūt kopējai sistēmai. Paldies, jā, tu esi. Lūdzu, tur vēl bija Stefanovičs. Viktor Stefanovičs, Latvijas Ukraiņu saimnībā. Vispirms es atbalstu pilnīgi to, ko teica mūsu gudrā galva Rasma un Aija, ko teica. Konkrētas priekšlikumus bija, un es to visu atbalstu. Tas tāds iesakums. Bet man ir ļoti divini, ka bija izsūtīts aicinājums piedalīt šī apspriešana bezgalīgai nevalstisko organizāciju čupai, bet atnāca tikai. Man tas nav sapratāms. Un sakar ar to es paiešu tālāk. Tur ir rakstīts par informatīvo pasakumus. Es domāju, ka tas ir plānā tur pareizi visi ierakstīts, bet to vajag sakt vakar jau. Jā, vajadz. Nevis 20. Gadā. Tāpēc, ka informatīvi pasakumi dažādām sabiedrības mērķa grupām ir gandrīz kanāli nekādas. Es neko negribu teikt pret kultūras ministrijai pašlaik. Mums labi sadarbojamies, bet tomēr, ka kad bija integrācijas ministrija, vismaz 4 reizes gada viņi savāca kopā, nu, piemēram, tās maza komitātības nevalstiskās organizācijas, un ne tikai informē, bet ieteica kaut ko domašanai un rīcībai. Es domāju, ka šitas te pareizi uzrakstīs, bet tur vajag pievienot, ka informēšana ne tikai starp tām Amerikas grupām, ir NVO tur minēt. Tur nav uzrakstīs, ka darbs ir informatīvās pasakumē ar NVO. NVO tas vajag. Noteikti. Nu, otrais tas ir pa Sabiedriskās domas aptaujas. Vispār šīs te bija runas pa pētējumu. Ot es tagad jau 7 reizi pēdējās apskrišanā dažādās auditorijas. Un nevienu reizi tur nebija teiks pa to, ka pētējumam jābūt kvalitatīvam. Nekādas Sabiedriskā karta pētējumu nav vērtīgi. Tas tikai pret šitai te mazai grupiņai, kura to pētījumu taisa, bet vajag, lai to taisa institūti. Ja kultūras ministrija ir tādi institūti, piemēram, sociālās, es jau bezgalīgi reiz piedalīju šīs te aptējas, kuri taisēja profesionālās organizācijas, sociālās Baltijas sociālās pētījumu institūts, Latvijas universitāte. Tas ir tikai to vērtīgs, tāpēc, ka viņi strādā pēc zinātnieskā virzina pētījumus, un tas ir tā, ka tie korekti. Tāpēc, ka tur uzrakstis, ka vajag tos darīt, bet es domāju, ka kultūras ministrija tas būs kopā ar izglītības ministriju, varbūt vēl kaut kādam to. Tāpēc, ka tikai kultūras ministrija saņemties ar tam atdevojumu, ar tur ne tikai kultūras jautājumi. Tur ir sociāli, un tagad es tagad runāju ar profesoru Zelču, viņi tagad brauc uz savienotas valstīm, rakstīt speciālu darbu par sociālu apmini. Tas ir sapiks jautājums, tā sociāla apmina. Un nav vienādas domas sabiedrību vispār. Tagad es domāju, ka 7 gadus vismaz ne
nav sociālās, nav pētījumus par to, kas ir Latvijas sabiedrība. Ko paprasīt, kur šīt, tas ir, mēs mēs ēdam, katram būs sava atbilde. Nu, ir bet tos arī vajag darīt. Es pirmīt, tas, jā, mazliet nepiedod, man, es par nacionālo identitāti runāju, jo te valsts programma nacionāla identitāte gal galā. Un, jā, šādi liela mēroga pētījuma tiek veikti. Latvijas universitāte arī ir apjomīgs pētījums bija sociālpolitisko pētījumu institūtam par to. Dažreiz tie pētījumi viņi tur savācās tikai tajā universitāte, nevis jā, bet, plašā sabiedrībā. Problēma ir tā, ka nav tāda pēctecība tiem pētījumiem, kur pēc viena standarta tiek vērtēts vairākos etapos, lai būtu salīdzināmi dati. Tā gan ir problēma, un tas ir tas, par ko sabiedrības integrācijas fonds uzrunāja un rasme arī pilsoniskās sabiedrības jomā. Nav šīs pēctecības, šīs sabiedrības integrācijas temperatūras mērīšanā. Mēs katru reizi kombinējam dažādus avotus un mēģinām saprast, kas notiek. Tā ir tiešā problēma. Jā, paldies. Jā, man vēl gribu pateikt par to, ka patam mašu saziņas līdzīgļiem arī atkarās dažreiz no žurnalistiem. Piemēram, kā tur bija Inara Murnēģis, Latvijas sabiedrība, integrācijas jautājumis, vispār šitas te tas loks, jā, nu, dažreiz bija apbeidzmots. Pašlaik viņas vieta šita pavisam žurnalistiem un Miklās Karis bija teiks. Un pēdējais. Zinātnieski praktiska konferencija par starpkultūru dialoga un iekstības jautājumi. Nu, es domāju, ka nevis konferencija, bet konferencijas vairāk daudz veiks. Paldies. Paldies jūs. Komentārs? Jā, jautājums. Labi. Es arī pārstāvu sabiedrības integrācijas fondu. Man ir mana informācija un arī jautājums pašam nevalstiskam sektoram. Pirmām kārtām, tā kā mēs runājam par to, kas ir mūsu, varbūt šī mērķautorija tīri integrācijas aspektā, es tie ieteiktu paskatīties par tautas attīstību, nemaldos, 2011. Gads Latvijas institūts izdevis ļoti interesanti dati, un mēs varam redzēt gan teiksim tā, gan latviešu, gan korekteišu vai nelatviešu citautību pārstāvu viedokli, pa vecuma grupām, pa nostājām, un mēs ļoti labi sapratīsim, kas ir tas, kurai katrai mērķautorijai tas ir vajadzīgs. Tas ir pagājušā gada pētījums, ko veica pirmanētā Zepes kundze. Tieši vērs uz šo jautājumu, gan arī skara diasporas jautājumu. Tātad, ja mums otrs visu laiku jau nav par mēdījiem, kas mums ir ļoti jāsaprot, ko mēs arī saprotam no integrācijas fonda puses, ir mēdīju izglītošana, par sabiedrības integrācijas jautājumiem. Bet es nerunāju tikai par etniskajiem aspektiem, es runāju tāpat skaitā par reliģiskajiem jautājumiem, lai mēdī nav tie, kas korinas kaut kādas sabiedrībā nevajadzīgas diskusijas, nebūs diskusijas, bet naidu. Pavērojiet, kas parādās. Tas ir ļoti svarīgi, ko arī nevalstiskais sektors, ko arī mēs vēlamies ar jauno NVA fondu programmu, ko finansēs Eiropas ekonomikas zona, ir mediju, žurnālistu, PR speciālistu izglītošana. Un trešais ir, kur ir, mēs vēlamies saņemt atbildi no paša nevalstiskā sektora, kas ir tas, ko jūs saprotat, vada NVO kapacitātes celšanu. Šeit jau tika minēts konkurss 249 projekta iesniegumu, kur atbalsts saņem 33. Nu, šobrīd savākot naudas galas, visus galas kopā, nu, varbūt kā 40, varbūt vairāk apsipināsim. Kopumā pa trīs uzsaukumiem nevēlos samaloties mazliet pār par 100 projektiem mēs apsipināsim. 120. Bet mēs kā ieviesēji, mēs neesam politikas izstrādātāji, mēs esam ieviesēji. Mēs saprotam, ka tā kapacitāte programma, kas šobrīd ir piedāvājumā, nu, konkurss gan ir beigušies, tā nedarbojas tik labi, kā viņiem vajadzētu būt. Un mūsuprāt ir jābeidz celt kapacitāte projektu sagatavošanā un ieviešanā. Tas ir atsevišķs modelis, ko mēs, piemēram, kā sabiedrības integrācijas fonds būtu gatavs noteikti finansējumu ietvaros palīdzēt sagatavot projektus,
pirms iesniegšanas kādā no institūcijām, tas ir pilnīgi kas, nu, cita lieta. Tam nav vajadzīgs startēt konkursā, lai mācītos, kā startēt citos konkursos. Jautājums, kas ir tas, kādu kapacitāti jūs saprotat, vai stiprināt jūsu biedrus, darbiniekus, lai varētu līdzdalīties lēmumu pieņemšanā, lai varētu darboties savā darbības jomā, vai tā ir interešu pārstāvība, vai tas ir cilvēktiesības, tas paši Romi jautājumi, dzimumu vienlīdzības jautājumi. Kas ir tas, ko nevalstiskais sektors vēlas šo kapacitāti saprast, un kāpēc es to jautāju? Tāpēc, ka šobrīd tas ir ļoti svarīgi, ka mēs jūs sniegsiet priekšlikums valsts kancelijā, lai neaizējam par veco taciņu, ka mēs iedodam atkal kapacitātē. NVO programmā, ko finansē Eiropas ekonomikas zona, ir paredzēta kapacitātes stiprināšana organizācijām, bet kā horizontāls pasākums. Nevis kā kārtējais startēšana konkursā, kā tas varbūt arī bija iepriekš. Tad rezumējot, es tiešām vēlētos saprast un domāju, ka jums noderīgi, kāda tipa kapacitātes stiprināšana organizācijām vajadzīga. Un tikai pamatojot, mēs varēs pretendēt uz finansēm, jo mēs zinām, ka ir institūcijas, kas ir ļoti kritiski noskaņos pret nevalstisko sektoru, pret viņa kapacitātes celšanu. Un tikai ar pamatotiem argumentiem mēs varēsim pamatot, ka šo finansējumu vajag arī jaunajā plānošanas periodā. Es gribu tur vēl pievienosēt, atrunas pareizs teiks bija. Mēs jau 4 gadus ar Rasmu un visiem runājam par to, ka vajag iesaistīt NVO sektora klasifikāciju. Tāpēc, ka ir tagad, nu, vispār ir NVO, un viss, kur raksta SIFAM, viss, kur raksta jums, un tad, kas tas ir. Vajag, es nezinu, runājam tur memorandus padomas sēde, runājam jau Saimas komisijas par šitu jautājumu, un viss tā uz vietas. A, tas ir sapratams, ka SIFAM grūti spries, kas tā organizācija, kur raksta projektu, pietiekumu projektam, un ko viņi grib, piemēr man, no tās kapacitātes. Vai to, vai viņi grib to kaut kas priekš sevi, vai Latvijas valstim labā? Domīgi, tas tādā vai? Jā, ņemsim vēl lūdzu. Latvijas valsts savienība Aina Balaško. Pavisam īsi iebildi par to, kas visu laiku aizskara un kas patiesībā mums nevalstiskām organizācijām visvairāk, kā traucē vai noliedz prezentēties un reizē ar to attīst. Mans priekšlikums un man doma ir tāda, tieši vācu sabiedriskām organizācijām visvairāk nāk saskarties ar to, ka šī raksti, šie pasākumi, šie veikumi netiek nekad fiksēti. Un tu man, tā kā es strādāju pagātnē integrācijas sistēmā, man ir plats, kā saka, un bez īstenas atbildes, tā kā tā man viss atsāk. Un es domāju, ka šai jomā vajadzētu ir veidot ko likumīgu. Piemēram, mums ir koordinātori, mēs tagad gudrojam vai kaut kas tam līdzīgs. Manuprāt, šai sistēmai klātu vajadzētu pievienot īsti NVO žurnalistu radīšanu, izglītošanu, tāpat kā ir departamentā tādu un tādu nodaļu, jābūt īsti vienreiz likumīgām, kas to, es nezinu, kā to skaisti ietēm vārdos, bet vienkāršā valodā tam nav jābūt, ka tas žurnalists ir jāaktivizē, šī tēma ir svarīgāka, redz, varbūt viņš tomēr uzklausīs un ieliks, tam jābūt juridiski vietā, un to ir jāizglīto, un tam jābūt, protams, cilvēkam, kas no šīs jomas nāk, un kas to pārzina, tam jābūt likumdošanā iekšā, ja tā var pārzina vienkārši. Paldies! Paldies par priekšlikumu, mēģināsim skatīt, kā tas ir, bet pretī tam stāvs var pateikt preses brīvību un šīs citas lietas, tad tā kā, nu jā, mēs nedrīkstam uzspiest. Jā, bet ir tāpēc, to mēs pārnāsim ar kolēģiem, mums ir jauna nodeļa, informatīvās vidas integrācijas nodeļa, kur ir trīs eksperti, tad mēģināsim domāt, kā to var noformulēt. Labi, paldies. Jā, dāmai vispirms, tad kungam, jā, lūdzu. Man ir tāds Āna Reinona, man ir viena informācija, viens jautājums jums. Informācija ir, ka par pētījumiem
saistītas tēmas tiek pētītas sadarbībā ar Latvijas universitātes antropoloģiem vienā vairāku gadu garumā jau pētījumā, kas saucās mans kaktiņš, mans stūra zemietis. Mm. Tas varētu interesēt dažiem. Tad jautājums man jums ir, vai jūs varētu būt paskaidrot, kas ir tās demokrātijas skolas? Demokrātijas skolas radās priekšlikums, bet es tagad nezināšu. Es nesaņēmu, tur vienkārši kolēģis, kas visu lika kopā, viņš saņēma to kā priekšlikumu, bet vairs nebija no vidas ministrijas. To tās mēs bija, es paskatīšos, tā bija tā ļoti interesanta iniciatīva, tas tiešām bija izglītības demokrātijas skolas darbības nodrošināšana, lai attīstītu demokrātiskās vērtības Latvijas skolā un jauniešu vidu. Iesaistot ārzemēs dzīvojuši ļoti, jā, te ir integrācijas fonds pieminēts, te ir izglītības zinātnes un jaunības starptautisko programmu aģentūra. Mm-hmm. Droši vienkārši izglītības ministrija šo jaunības starptautisko programmu aģentūra. Caur neformālu izglītību un savu labu saturu arī ievest. Jā, es arī dzirdu, bet precīzi nezinu. Es zinu, ka izglītības ministrija piedāvāla mani kā labu saturu. Jā. Tā mēs, jo man vienreiz kolēģis Skarab dzinies, kā tas ir, ja tu pats neesi klāt un nedzird visu tās idejas, tad tu to saptur, tai ir jāpaļaujās, ka tie kolēģi, kas to ir, kas piedalīsies īstenībā, tas, ko mēs gribam panākt, tas ir skaidrs, ir zināms, ir pilsoniskās izglītības līmenis, ir krietni zemāks par citām Eiropas Savienības valstīm, mums skolēniem, jauniešiem un pārējai sabiedrībai. Arī kā liela visai Latvijas iedzīvotāji, ne tikai citautieši, arī latvieši paši neapzinās savas valsts izcelšanos vērtību, tā šīs demokrātiskās vērtības. Mēs liela daļa ir augustajā. Pilnībā uzaugus padomu laikā viņiem nav nekādas nojausmas par to, kas ir demokrātija. Līdz ar to mums ir jāatrod visdažādākās metodas. Šī ir viens no ceļiem. Es jau domāju, tieši jauniešiem skolās. Jā, šis acīm redzot ir tas, kas ir skolās, bet mums ir paralēli arī pasākumi šīs demokrātisko vērtību. Veicināšanai, iedzīvināšanai, arī vietni citi pasākums vēl mums jādnes. Kā tas demokrātiskais dialogs notiek, jo šeit mēs jau visi ļoti labi uzvedamies šeit. Es esmu piedalījos citos pasākumos, kad ir grūtības saprast, kā to citam telpu runāt, piemēram. Tā gadās. Īsts komentārs par to kultūru daudzveidību. Ir tāda lieta kā līdzsvars starp daudzveidību un entropiju. Tas ir būtībā starp daudzveidību un saplūšanu. Tā galva parastā kļūda ir tā, ka netiek izprasts, ka tas ir globāls līdzsvars. Tas ir līdzsvars valstu līmenī. Un dažreiz pat tā ir mērtiecīga kļūda, dažreiz vienkārši neizpratums kļūda. Ja to ienes vienas valsts ietvaros, tad tas valk uz šizofrēniju nelielu, vai ne, un bīstam būtībā. Un vēl trakāk, ja tur mēģini iesaistīt draudus, kas dažreiz izskan. Man liekas, ka tas ir ļoti jāsaprot, citādi aiziet par nepareizumus lietām. Mēs esam ielikuši, ka Latvija ir nacionāla demokrātiska valsts un kopīgs pamats ir latviešu valoda. Demokrātiskās vērtības, arī Eiropas demokrātiskās vērtības, tā kā man liekas, ka šis vairs nav diskutējams. Tas ir gājis grūti pateikt, ka mums visiem jāintegrējas uz latviešu valodas pamata. Ir ļoti daudz pretestības tam bijis, bet nu, mēs tomēr tas, man liekas, ka vairs nav diskutējams, ka tā ir vienota līdzdalības valoda ir latviešu valoda, un ka latviskā kultūra vide ir daļa no nacionālas valsts pamatiem, kas ietver ne tikai
latviešu kultūru, bet visu arī šo kultūru dažādību, kas veidojas kombinācijā ar latviešu kultūru, jo arī mazākuma tautību kultūra, kāda tā ir attīstījusies Latvijā, ir unikāla ar to, ka viņam iedarbojusies. Un tas, ko mēs visu laiku mēģinām arī uzsvērt, ka jā, tā ir visa, ir vienas telpas daļa, tā nav, tas tā dažādība veido vienotu telpu. Vai ir vēl kāds ir aizmirsts, nav varējis pateikt kādu vārdu. Es jums gribu pateikt, jūs esat īpaši, patiešām Stefanoviča kungam taisnība. Mēs esotījām 300 ielūgumus uz šo sanāksmu, tā kā jūs esat īpaši. Mums jau ir tā pieredze, ka tādi ir tie rezultāti, tā tas ir. Ani, tad organizētas skatījāju, vai to prezentāciju un to par to izteica, jūs iespējas saņemt? Noteikti, vai esotīsim visiem. Jā, iespējas, tie vēl mēs pārdomāt vai jā. Cik mums ir laika domāt? Jums jau rīt jāiesniedz, ir ilgi. Jā, visus tautas termiņš. Jā, taisa izziņā mums ir jāsūta prom, bet jūs varat sūtīt pa taisnā. Kāpēc nē? Kāds datums ir šodien? 20. Līdz 21. var elektroniski taču sūtīt vēl tiešsēdē. Visu nakti jāpašētam jāpārā. Es nezinu, man nakti sēdēs jausmās ir rakstījis izziņu. Bet es domāju, ka tas būtu efektīvāk, ja jūs aizsūtītu tieši sēstēvs pāris ar, ka tas būtu drošāk, ja mēs arī no savas jūsas. Bet tās esenciāli ļoti svarīgās lietas lūdzu tariet tā. Nu. Es saprotu, ka tas ir arī jāsorganizējās pašam, ir jānoformulē, jāpiesēžās, bet varbūt forma ir gatava, visiem saitība ir aizsūtīta. Varbūt, ka tiešām tā, lai droši, ja jūs gribat, lai tā jūsu ideja aiziet, bet turienē viņa vēlreiz ietēja analizēt cauri, nu lūdzu izdarīt to. Kāpēc tas aiziet tik sasmīlis, ka nebūtu iezīdāk sabiedrisko aktivieti taisīt vismaz pāris nedēļas pirms? Jā. Būtu mēs man grūti komentēt tā to dokumentu labi, es arī, teiksim, mums nav kultūras ministrijas, nav izstrādē, piedalījās kultūra politika departaments, mēs vispār neesam bijuši nevienā sanāksmē, tā kā mēs arī tā kā pusakli mazliet esam bijuši tajā procesā, nu. Tā saits un tāda, bet es saprotu, ka tas ir saistīts arī ar struktūru fondu plānošanu un ar tiem finanšu plānošanas periodiem, tāpēc tās teikt arī varētu, un tas tāds minēja. To tieši negribu domāt, lai tas tieši ielikt punktiņu, kā mēs apspiežām, lai tieši būtu reāli, jo tie, kuri varēs sagatavoties, viņi bija papildus informācija, jā? Bet tātad gribas tieši iedzinināties, bet to laiku vairāk vismaz. Rodas tāds neospecības moments, ka laiks ir īši, lai cilvēki nedrāk citīties un vairāk novēršos vairākas cilvēkās. Jūs apsolījāt uz beigām parādīt finansējumu sadali, vai tas jums ir sagatavots? Man nav prezentācijā ielikt finansējums, un ar finansējumu man arī nav kādas informācijas. Bija valsts kanclējas viedoklis, kā finansējums, tā uzrādīšana, tā kā pagaidām nav akceptēta. Mēs runājam, varam runāt par pasākumiem. Nu, nedrīkst pārsniegt savas pilnvaras, ja nav nosūtīts, cien redzot, ir bijuši kaut kāda aspekta, kādēļ nav. Bet es domāju, ka ar šo jau nebeidzās. Ir jābūt lūkstavilkumā, kas tiek publicēts uz materiālu. Man ir tās apmūstātājums dabas jautājums cilvēki, kas vēl dabu šo prezentāciju, ja tie, kas man atsūtījuši, ir e-pastiski pieteikumi. Tie, kuri ir pieteikušies pa tālu, un būtu lūgums, varbūt uz tās lapas uzrakstīt.